Reizniece Skundze. Labdien! Esam jūs aicinājuši kā Zaļo un Zemnieku savienības Eiropas parlamenta vēlēšanu kandidātu sarakstu līderi. Priecājies. Apusēji. Ķeroties uzreiz, vērsim pie ragiem. Tas jautājums ir, kā jūs īsti raksturotu Zaļo un Zemnieku savienības prioritātes darbā iekļūstot Eiropas parlamentā? Bez visu tā, ka mēs ļoti labi saprotam, ka ciešāka Eiropas integrācija mums ir ne tikai tautsaimniecības ekonomikas jautājums, bet arī ģeopolitikas un drošības jautājums, ņemot vērā to mūsu īpašo atrašanos vietas pierobežā uz tādām ģeopolitikas tektoniskajām plātnēm. Mūsu prioritāte, un varbūt tas ir tas, kas arī atšķirs mūsu piedāvājumu no citiem politiskiem spēkiem, šogad ir tiešām liels gan ideja, gan arī spilgta personība piedāvājums, ir tas, ka mēs esam cilvēki, kas saprot tieši reģionu vajadzības un iestāsimies par līdzsvaru atjaunošanu gan ekonomisko, gan demogrāfisko, gan tādu ideoloģisko līdzsvaru atjaunošanu, īpaši domājot par to, lai Latvijā būtu attīstīta ne tikai Rīga, bet arī visa Latvijas teritorija ārpus tās. Un tādā veidā jūs, tu domājat, panākt tieši piesaistot vairāk fondu līdzekļus un koncentrēties uz šo galveno aspektu? Nu, protams, tā ir skaitā. Un tas arī būs viens no pirmajiem un galvenajiem jaunā Eiropas parlamenta uzdevumiem, kaut gan bija sākotnēji plāns vēl pagūt šajā parlamenta sasaukumā, bet tu izskatās, ka nebūs jau reāli izdarīt, ņemot vairāk arī Brexit un to, ka nu, pat jau būs arī vēlēšanas gan Eiropas parlamentam, gan arī jaunas komisijas ievēlēšana. Ir nākamais daudzgadu budžets, kur mēs zinām, ka sākotnējais piedāvājums Latvijai nav pārāk izdevīgs. Kohēzijas politikai ir mīnus 13% salīdzinot ar līdzšinējo piedāvājumu. Tas, protams, nav pieņemams. Zinot un saprotot arī to, ka Eiropas Savienībai jaunas prioritātes, jauni izaicinājumi, līdz ar to arī finansējuma prioritātes, piemēram, robežu aizsardzība, migrācija, visiem vēl arī svaigā atmiņā ir finanšu krīze, kad skaidrs, ka jāveido arī kādu drošības spilveni, bet kas mums šķiet svarīgi, to nedrīkst darīt uz veco, labo politikas rēķinu, lauksaimniecības un kohēzijas. Un te jau, protams, mums ir tā interese attīstīt Latviju kā mazāk attīstītu valsti Eiropas Savienībā un īpaši reģions, bet, ja domā arī par tādu vienotu Eiropas nākotni, ja nopietni mēs apsveram iespēju daudz citas politikas īstenot Eiropas līmenī, piemēram, sociālā atbalsta politiku, tad to nevarēs praktiski izdarīt, kamēr būs tik liels dzīves līmeņa atšķirības. Un, nu, piemēram, bezdarbnieku pabalsti, kā mēs noteiksim vienu sistēmu, ja bezdarbnieku pabalsti Latvijā būtu tik liela kā Vācijā, maz kurš gribētu strādāt. Vai otrādi, jums ir vienota sistēma, un mums teikt, ka jums ir mazāk attīstīta valsts, tāpēc jums bezdarbnieku pabalstiem būtu jābūt zemākiem, nekā Vācija atkal būtu netaisnības sajūta. Tāpēc, tas tikai viens piemērs, bet daudzas politikas ir tādas, kur jāir dažādas dzīves līmenis ir pārāk liels pretruns, pārāk dažādas intereses grūti vienoties dalību valstīm. Nu, tas ir tas, uz ko mēs uzstāsim, un tāpēc ir ļoti svarīgi, lai būtu ne tikai tāds savas valsts patriotisms, arī vienots Eiropas patriotisms, bet arī profesionalitāte, spēja atrast arī sabiedrotos un spēcīgus argumentus. Nu, vēl arī pēdējo nakšu sarunās. Tieši par daudz gadu budžetu, kā es saprotu. Jā, jā. Un tas, ko jūs pieminējat par šo sociālo politiku, ko jūs teicāt, ka tur nevar pilnībā salāgot, kāds tad ir tas Zaļo un Zemnieku savienības piedāvājums? Principiem ir jābūt salāgotiem. Protams, nevienlīdzības mazināšana un sociālo pīlāra principu ieviešana regulējumā. Mēs esam arī par to, ka mums būtu jābūt vienotai Eiropas Savienības invalīdu kartas ieviešanai, lai status būtu atzīts pāri robežām. Tas arī iet kontekstā ar to, ka vienotais tirgus, protams, ir tas ieguvums Eiropas Savienībā, no mūsu dalības Eiropas Savienībā lielā mērā. Mums ir maz atvērta dinamiskā ekonomika, un mēs esam daudz ieguvuši no iespējas arī, piemēram, eksportēt mūsu pakalpojumus preces Eiropas Savienībā. Nu, vislielākais īpatsvars no eksporta mums joprojām paliek Eiropas Savienības valstīs. Mēs to labi izmantojam, bet ir virkne jomu, piemēram, pakalpojumu nodrošināšanā, kur joprojām atkarībā no tā, no kuras valsts tu nāc, tev ir zinām ierobežojumi, finanšu pakalpojumu, veselības, sociālo pakalpojumu saņemšanā. Nu, tas ir vesels tāds bloks, kur ir nepieciešams gan regulējums, gan arī praktiski tā ieviešana Eiropas Savienības līmenī. Ja, un kāds būs tad jūs šie galvenie principi, ko jūs uzsvērsiet veidojot, kad jūs, ja jūs būs iespēja piedalīties šī Eiropas Savienības daudzgadu budžeta veidošanā, jūs pieminējāt kohēziju,
varbūt iezīmēt sīkāk to redzējumu tajā un kādi būs pārējie principi? Jā, nu kohēzijas lauksaimniecības finansējuma nodrošinājums, protams, viena no būtiskām prioritātēm. Kohēzijas finansējums, kā es teicu, šobrīd -13%, tas nav pieņemams. Ja ir kāds samazinājums, tad tikai tādā līmenī, kādu ir izraisījusi Lielbritānijas potenciālā, var izraisīt Lielbritānijas potenciālā aizstāšanās no Eiropas Savienības. Lauksaimniecības politikā, no ar visu to, ka sākotnējais piedāvājums ir pat finansiāli varbūt izdevīgāks nekā bija iepriekš, tas joprojām ir netaisnīgs, jo mēs procentuāli pēc šī sākotnējā piedāvājuma joprojām atpaliekam no citām Eiropas Savienības valstīm, ar visu to, ka ir 50% pieaugums tiešmaksājumiem tām valstīm, kuras nesniedz 90% no vidējā tiešmaksājuma līmeņa. Tas grafiks parāda, ka mēs dažu gadu laikā varētu sasniegt 1,77%. Ja? Tas nav tas, ko mēs vēlamies saviem lauksaimniekiem. Tas nozīmē, ka tā atšķirība starp mūsu ražotāju un Francijas, piemēram, vai Vācijas vēl vairāk palielināsies. Mums teikt, tā jātuvojas tiem 90, varbūt, ka kaut kur pa vidu var no kompromisu vārdā iestāties, ja mēs savukārt redzam, ka ir labs piedāvājums kohēzijas politikā. Mēs būtu gatavi arī uz lielāku budžetu. Es domāju, ka pie tā, ka ir daudz jaunu prioritāšu, ar mazāk naudas to visu nevar nosekt. Tas viens no tādiem jautājumiem, kur šķēpi tiks lausti, jau tiek lausti, vai ir nepieciešams kopējo finansējumu palielināt. Ja jā, tad kas ir tie finansējuma avoti? Kopīgi nodokļi vai lielākas dalībvalsts iemaksas? Mēs esam pret kopīgiem jauniem nodokļiem. Mēs esam par to, lai būtu lielākas dalībvalsts iemaksas, atkarībā arī no valsts attīstības līmeņa, jo tādā veidā, protams, nu, mēs uzskatām, ka tas būtu taisnīgāk, ņemot vairāk, ka kohēzijas līdzekļiem būtu lielāks finansējums. Ko mēs varam ieguldīt atkal jau reģiona attīstībā? Latvijā infrastruktūrai, cilvēku attīstībai, izglītībai, zinātnē un arī tiešām atbalstam demogrāfijai. Tā ir viena no mūsu arī prioritātēm. Mums divi iemesli, kādēļ mēs šo jomu izvēlamies kā svarīgi. Viens, Eiropā ir jākļūst tuvākai cilvēkam, un katram cilvēkam ir jāredz tas tiešais atbalsts, ko man dod Eiropa. Mēs varbūt esam salīdzinoši labā situācijā, mums diezgan daudz Eiropas Savienības finansētu projektu, par kuriem ir plaša informācija, un mēs esam tāda nu, kā lai saka, kopumā vienots Eiropas cienītāji, bet es domāju, daudz lielāks atbalsts ar Eiropas Savienībai būtu, ja katra ģimene justu tieši atbalstu, un tāpēc mēs uzskatām, ka demogrāfijai, jeb dzimstības veicināšanai ir jābūt finansētai vismaz noteikta apmērā no Eiropas Savienības budžeta. Un otrs, kāpēc tas ir svarīga? Svarīga Eiropa kopumā noveco. Pēc 10 gadu laika vidējais vecums jau būs virs 50 gadiem, 55, manuprāt, gadiem. Par to pārāk maz runā. Tad, kad Eiropas politiķi šobrīd runā par demogrāfiju, parasti tā ir aktīva novecošana, kas ir svarīgi. Un tā ir tā jauniešu bezdarbs, bet nedomā pietiekam daudz par demogrāfiju tā, kā mēs to saprotam, par dzimstības veicināšanu. Mums tas ir ļoti svarīgi, jo kopš 2004. Gada mēs esam 14% iedzīvotāji zaudējuši gan zemes dzimstības dēļ, gan arī tādēļ, ka izmantojot iespējas braukt citur uz citām valstīm, kur augstāks dzīves līmenis, kur ar to pašu laiku enerģiju, darbu var nopelnīt vairāk. Nu, cilvēki izvēlas šo ceļu īpaši tādēļ, ka pēc krīzes nevarēja savilkt galus kopā, dot arī hipotekāros kredītus, kas bija daudzām ģimenēm uzkrājušies. Tāpēc mums ir dzimstības veicināšana svarīga. 1,7 bērnu uz diviem vecākiem, tas labāk nekā Eiropā, bet tas joprojām ir nepietiekami. Un varat vēlreiz pasatīt sīkāk, kas būs tas mehānisms no Eiropas Savienības puses? Tas, ko mēs gribam panākt, lai no Eiropas sociālā fonda katrai ģimenei par bērnu piedzimšanu būtu vienreizējs pabalsts, kas būtu kā tāds apdrošināšanas uzkrājums, kuru pilngadību sasniedzot bērns varētu izmantot kā tādu startu kapitālu vai no izglītības uzsākšanai, vai no sevis pilnveidē, jebkurā gadījumā konkrēts atbalsts jau no Eiropas Savienības budžeta. Jā, un jūs pieminējāt šo lietu, ka jūs gribat sagaidīt lielāku finansējumu no valstīm, bet kā jūs pierunāsiet Vāciju, Nīderlandi, citus lielos maksātājus atvēlēt lielākus līdzekļus? Viņu nodokļu maksātāji taču negribēs maksāt lielāku summu Eiropas Savienības budžetā. Jā, te ir tie argumenti. Viens, protams, ka tas ir tā ir ne tikai iespēja īstenot tiešām vienotas politikas citās jomās,
Nu, kā es jau minēju, ir svarīgi izlīdzināt dzīves līmeņu atšķirības, lai varētu vienoties par kopīgu sociālu un citām politikām. Kas savukārt Vācijā ir ļoti interesanti. Jaunais finanšu ministrs ir liels tādas vienotās sociālās politikas fans. Un tas ir arī drošības jautājums, jo Eiropai ir svarīgi, lai būtu ne tikai tāda labklājība vai ekonomiskā līdzsvarotība pierobežu reģionos, bet arī tāda emocionālā līdzsvarotība. Un lai šeit dzīvo cilvēki, kas atbalsta vienotas Eiropas ideju, lai nebūtu tādas iespējas manipulēt ar cilvēku prātiem un sirdi, kā mēs šobrīd redzam, tāds populismu vilnis pār Eiropai pāršalts, tik viegli ir apsolīt nereālas lietas cilvēkiem un pēc tam tās aizmirst. Nu, tas arī lielā mērā ir izdarāms. Tad, ja var redzēt, ka te var parādīt, ka jūs Eiropa apceļ, citas valsts dzīvo labāk uz tavu rēķinu, to dara. Lai to mazinātu, tad to dzīves līmeni vajag izlīdzināt. Tad, es domāju, mēs pasargāsim sev no neprognozējumiem vēlēšanu rezultātiem un būs daudz lielāka stabilitāte. Es domāju, ka tie ir tie argumenti. Nu, trešais, protams, arī, kas ir īpaši mums, mēs esam pazaudējuši cilvēkus šajā laikā, kamēr esam Eiropas Savienības locekļi. Mūsu darbspējīgie cilvēki ir aizbraukuši uz vecajām lielajām turīgajām dalību valstīm palīdzot attīstīt viņu ekonomiku, viņu produktivitāti celt. Un, no, tas ir tas, kas, manuprāt, jāsaprot arī Eiropai un jāpalīdz mums kompensēt šis zudums. Ņemot vērā, ka mēs esam snieguši, jo tā jūsu doma ir, ka ņemot vērā, ka mēs esam snieguši palīdzību ar šo cilvēku darbu, ka šie cilvēki palīdz celt kopumā. Mēs varētu, mūsu ekonomika varētu daudz straujāk attīstīties, tad, ja tie cilvēki, kas ar rokām un smadzenēm strādā šobrīd Lielbritānijā, Skandināvijā, Vācijā, citur, būtu šeit. Jā, un jautājums par, vai jums padomā kāda valstu koalīcija, kāds sīkāks tāds redzējums, taktika, kādā veidā pārliecināt tad šajās, varētu teikt, cīņās par budžetu, lai mums atvēlētu lielāku līdzekļu daudzumu? Mm. Nu jā, viens ir, protams, tas, ka mums kopumā Latvijā būs tikai 8 Eiropas parlamenta deputāti, tas nav daudz, bet tie īpaši tādēļ ir svarīgi, lai visi spētu strādāt kopā, pat ja pārstāvēs dažādas politiskos spēkus vienam mērķim, Latvijas un Eiropas kopīgai labklājībai. Nu, ja vien Eiropa parlamenta deputāti nebūs tādi, kas tiešām nāk ar iniciatīvām, kas ir pilnīgi pretvalstisks, pret Eiropas un Latvijas interesēm, bet citādi jā. Otrs ir jābūt piederīgam kādam no lielajiem politiskiem spēkiem, kas grib vai negrib tomēr spēlē lomu tādās politiskās sarunās, un jo tev ir lielāka aizmuguri, jo vieglāk tomēr savas intereses, savas idejas, savas priekšlikumus īstenot. Un trešais, es domāju, ka, piemēram, mums ļoti noder tā pieredze, kas jau ir bijusi strādājot ministra amatā, pie tik ļoti mainīgas Eiropas politikas, šobrīd arī pie tā, ka ir Lielbritānijas potenciālā izstāšanās, veidojas jau tādas dabiskās sadarbības formas, piemēram, jaunā Baltijas, Skandināvu valstu un Īrijas grupa, ja to sauc par Hanses grupu vai vēl dažādi apzīmējumi ir. Tās ir valsts, nelielās valsts, kuras saprot, cik ļoti liela nozīme ir reforma īstenošanai, cik ļoti liela nozīme ir valsts finanšu stabilitātes nodrošināšanai, cik ļoti liela nozīme ir tam, lai katra valsts arī izpilda savu mājasdarbu pirms prasīt lielāku atbalstu vai solidaritāti no pārējām. Ja? Un, tās ir valsts, kuras neatkarīgi no politiskās piederības mums līdz šim, manuprāt, ir gan palīdzējuši mūsu viedokli aizstāvēt, gan arī veidot tādu vienotu jau lielāku bloku pret varbūt valstīm, kam ir cits domas un kas varbūt nav tik atbildības pret vienotas Eiropas ideju. Jā. Varbūt daži jautājumi attiecībā par to, kāda pēc procedūras, kā jūs plānojat strādāt. Zaļo un Zemnieku Savienības deputāti darbosies kurā politiskajā grupā? Eiropas Tautas partijas grupā, BPP, par to ir arī valdes lēmums, kādu laiku pieņemts. Mēs esam uzsākuši komunikāciju ar Eiropas Tautas partiju, uzsākot jau šo potenciālo pievienošanos šai ģimenei. Bet es domāju, ka, protams, arī jāsagaida ir vēlēšana rezultāti, un tad varēs pieņemt galu lēmumu. Bet katrā ziņā ideoloģiski vistuvākais politiskais spēks ir politiskā ģimene, ir tieši viņi, un par to mēs esam pārliecinājušies gan
strādājot kā ministri, gan premjers Kučinskis iepriekšējā periodā, nu, nav nekas cits ekstravagants jāmeklē, tā ir grupa, kas mums ir viss atbilstošākā. Un tas sakratīs gan ar zaļo interesēm, gan ar zemnieku interesēm, ko pārstāv ZZS? Es domāju, ka jā. Mums jau ir tāda jocīga kombinācija zaļo zemnieku savienība, kas Eiropas līmenī būtu grūti iedomājama, jo tie nereti ir tādi spēki, kas ir ar pretējām pozīcijām un interesēm, bet es domāju, ka arī Eiropas nākotne principā ir atbildīgā saimniekošanā, atbildīgā ražošanā, atbildīgā lauksaimniecībā, tādā, kas nekaitē vidē, tieši otrādi ir vidēja saudzējoša. Mums ir Parīzes nolīgums pieņemts, es teiktu, viens no arī varbūt iepriekšējā parlamenta veiksmes stāstiem vai lielajiem lēmumiem, kas ir pieņemts, jo, ja domā par īstermiņu problēmām, tad, protams, ir migrācija, ir daudz citas lietas, par kurām galva sāp Eiropai, bet no tādas, nu, paudžu nozīmes vai nu, ilgtermiņu nozīmes, tā ir vide un spēja strādāt tā, lai mēs spētu nodot arī nākamajām paudzēm iespēju dzīvot tīrā vidē, elpot tīru gaisu, dzert nesabojāt ūdeni un nu, tas ir mūsu pienākums saimniekot atbildīgi. Jā, bet vai nebūs tā situācija, kad būs jāizšķirās tomēr vai vairāk aizstāvēt lauksaimnieku intereses vai zaļo intereses? Un tad jautājums, par ko tad jūs iestāsieties? Es domāju, ka mēs arī šeit nacionālā līmenī esam pierādījuši, ka spējam vienmēr atrast kompromisu starp zaļajiem un zemniekiem, jeb starp vidas sargiem un saimniekiem, jeb ražotājiem, un arī Eiropas līmenī to spēsim diezgan veiksmīgi izdarīt. Turklāt, kā es teicu, šīm interesēm aizvien mazāk būtu jābūt pretrunīgām, tieši otrādi jāiet roku rokā. Nu, tas ir, manuprāt, Eiropas nākotnes jautājums. Jā. Kurā no Eiropas parlamenta komisijām jūs plānojat strādāt un par kurām jomām jūs vēlētos tieši pievērsties strādājot Eiropas parlamentā? Jābūt tāda izdevība, tad, protams, gribētu strādāt tajās jomās, kurā ir pieredze, budžets, ekonomika, monetārā politika vai enerģētika un reģionāla attīstība. Nu, tās ir četras dažādas opcijas, kurās komisijās varētu noteikt uzreiz jau gan strādāt, gan arī justos komfortabli un izmantot to pieredzi, kas ir bijusi līdz šim, gan finanšu ministra amatā, gan ekonomikas mūsu gadījumā, arī enerģētikas ministra amatā, kur ir īstenots iniciatīvas un skaidri zināms arī, kas ir Eiropas līmenī jādara. Finanšu nozarē, es domāju, ka viens no būtiskajiem jautājumiem, ja tiek uzdots jautājums, vai ir vēl kāda joma, kur ir vajadzīga lielāka centralizācija, ne suverenitātes mazināšana, bet lēmumu pieņemšanas centralizācija, tad tā ir tieši šī. Noziedzīgi iegūt līdzekļu kontrolas, terorismu finansēšanas kontrolas jomā, jo projām, manuprāt, pārāk maz koordinēta darbība ir tieši Eiropas līmenī. Katra dalība valsts, kā nu prot un kā nu māk un kā nu saprot un vēlas, dara to atšķirīgi, bet naudai un īpaši noziedzīgai naudai robežu nav, tā iet pār robežām un šeit ir obligāti jābūt vienotai koordinējošai darbībai Eiropas līmenī. Es domāju arī un uzskatu atsevišķai institūcijai, kas nodarbojas ar nelegāli iegūt līdzekļu kontrolu uzraudzību sadarbībā ar nacionāliem regulatoriem kontrolas dienestiem. Tas būtu tāds kā... tas tā nebūtu tāda kā prokuratūra, bet tas būtu tā kā uzrauks? Tā varbūt arī papildu funkcija vienotai prokuratūrai, kur ir jau plānots veidot, bet tā varbūt arī atsevišķa institūcija formai, es teiktu, ir mazāk nozīme, galvenais ir ideja. Ekonomika ir liela aktualitāte ne jau tikai Latvijā, Eiropai kopumā, lai būtu godīga konkurence, ir tā joprojām jāsamazina, tāpēc mēs, piemēram, arī iestāsimies par to, lai paplašinātu iespējas dalību valstīm ieviest reverso pievienotās vērtības nodokli. Šobrīd, vismaz Eiropas komisija ir bijis tāds, lai saka, pretspēks mūsu iniciatīvām izmantot šo instrumentu, lai mazinātu karuseļu schēmas, ēnu ekonomiku, nereti tas neformālais iemesls ir tāds, ka ja šeit tiks iznīcināts karuseļu schēmas, tās var pārcelties uz vecajām dalību valstīm, tas, manuprāt, nav godīgs arguments, tā ir vēl viena joma, kurā mēs gribam precīzi rezultātu lielākas tiesības izmantot šo režīmu. Un, protams, arī nodokļu oāžu apkarošana un lielāka caurspīdība ir viena no prioritātēm.
Un kā jūs redzat, vai jums arī izdosies šīs, ko jūs pieminējāt, šīs finanses un šajās komitejās arī nonākt un tur strādāt, vai tā konkurence nebūs tāda, ka... Konkurence, protams, būs liela, un tas jau lielā mērā būs atkarīgs no tā, kāda tieši deputāti būs ievēlēti, arī no Latvijas, kādas būs katram kompetences, kāda būs arī politiskā piederība, es domāju, Eiropas partija piederība, un, bet es domāju, ka gan jau, ka mēs beigās arī atradīsim labāko risinājumu. Nu, lai Latvijas intereses būtu maksimāli labi pārstāvētas. Jo katrā no komitejām, protams, ir virkni jautājumi, ar kuriem var un vajag strādāt. Do Dievs mums spēku un to spēju pārklāt visu laukumu ar 8 deputātiem, Eiropa parlamenta deputātiem, kas būs ievēlēti no Latvijas. Nevar pat visu komisijas lagā aptvert. Jā. Būtu jautājums par to, ka Latvijai būs jāizvēlas un jānominē savus eirokomisārs atkal uz jauno komisiju. Jautājums, ko jūs redzētu eirokomisāru vietā? Piemēram, vai jūs pati redzētu sevi, vai arī, nu, tomēr ņemot vērā to, ka jūsu politiskais spēks Zaļo zemnieku savienība atrodas opozīcijā pašlaik, varbūt jūsu iespējas vairs nav tik reāli? Nu, protams, ka pieredzes un prasmes noteikti ir, lai arī pildītu šādus pienākumus, bet skaidrs, lai būtu komisārs, ir jābūt arī mandātam šeit, nacionālā līmenī. Mēs šobrīd esam opozīcijā, līdz ar to ar tādām iespējām nereiķināmies. Bet izvēloties jauno komisāru, es teiktu, vai komisāri, es teiktu tā, ka daudz lielākā iesaistē būtu jābūt parlamentā. Es arī priecātos, līdzīgi kā mums tagad ir ļoti plašs Eiropas parlamenta kandidātu loks, ideju loks, kur būs labas acīgas. Es domāju, vēlētais ar no tā tikai iegūs un būs interesants vēlēšanas un cīņas. Noteikti mēs arī iegūtu, ja būtu vismaz daži kandidāti, no kuriem izvēlēties, un Latvijas Saime, ja parlaments arī aktīvāk loma tajā ņemtu, nevis mēģināt šo amatu kaut kā tur ietirgot, domājot, kurš tad nu būs prezidents, kurš būs Eiropas komisārs, kurš būs kādos citos amatos un sadalot to kādos varas gaitiņos. Jā, kā jūs saucītos uz to, ka Dobrovskungs saglabātu? Viņš ir profesionāls. Jautājums, vai viņš savus zināšanas un pieredzi labāk var izmantot šeit Latvijā šobrīd kādā atbildīgā amatā vai tur. Noteikti ir arī citi spēcīgi kandidāti, kas var pildīt funkcijas, bet es domāju, viņš ir tā, nu, labi nesis godam šo amatu, var tikai paslavēt. No, bet kas man šķiet ļoti svarīgi, un tas varbūt viens no jaunā Eiropas parlamenta uzdevumiem, izvēlēties Eiropas komisijas prezidentu, un līdz ar to arī, zināmā mērā, komisijas sastāvju komisārus. Komisijai pēc būtības ir jāmaina savs darba stils, jo Eiropas komisija, es teiktu, ir tā kā tāds, no Eiropas komisāri kā tādi Eiropas ministri mums, ja, ja nu, izpildvara. Viņiem daudz tiešāk, daudz aktīvāk būtu jāpiedalās dalību valstu reformu īstenošanā. Nevis tā kā šobrīd, ka Eiropas komisija raksta rekomendācijas, dažkārt tās atkārtojas gadu no gada vai ir pretrunīgas. Šķiet, ka tas viens no iemesliem, kāpēc arī var būt salīdzinoši zemes tas rekomendācija izpildes līmenis, ir tas, ka nu, komisāri nav pat dažkārt aizbraukuši uz to dalību valstu un mēģinājuši saprast, kas ir tās reālās vajadzības, aktualitātes, kādas reformas valsts plāno īstenot, kāpēc kaut kas netiek darīts tā kā tiek rekomendēts. Lielākai sadarbībai jābūt, lielākai iesaistai, lielākai atbildībai. Ja šeit, piemēram, Viņķels kundze īsteno reformu veselības nozarē, tad atbildīgam komisāram jābūt šeit, jāpalīdz gan ar padomu, gan ar struktūrālo reformu fonda finansējumu, gan ar savu pieredzi. Un, nu, es domāju, visiem rezultāts būs līdz ar to labāks. Un būs tā, nu, kā es saku, arī dalība valsts iesaiste, atbildība, centība daudz lielāka un izpratni par to, kāpēc notiek lietas vienā veidā vai otrā. Un, nu, sentiments par vienotu un stipru Eiropu būs stingrāks. Nebūs tāda sajūta, ka komisāri ir kādā stikla kalnā, tāds daudzstāvu stikla ēkās Briselē. Viņam jābrauc šeit. Jā, bet vienīgi tas jautājums uzreiz arī rodas, vai tas nav plašāks jautājums par pašu Eiropas komisiju kā tādu. Un, nu, varbūt nu, dažkārt saukļa līmenī tiek visu laiku tiek kritizēta birokrātija kā tāda, bet tad rūt vai kaut kādu reformu pašā Eiropas komisijā vai Eiropas Savienības.
institūciju darbībā? Es neteiktu tā, ka birokrātija ir jābūt. Jautājums, kāda ir tā birokrātija? Es domāju, jūs pieminējāt šo pretrunīgumu šajos ziņojumos. Es domāju, vai ja tā kvalitāte nav tik augsta, vai ir kaut kādas iespējas uzlabot? Es domāju, tieši sākot ar komisāriem, ja viņi būs aktīvāki, ja viņi daudz labāk pārzinās, kas notiek viņu atbildības jomā, kurā dalībvalstī arī ierēģi, ja birokrātiskais aparāts kā tāda kaskāda uz leju daudz atbildīgāk, varbūt arī profesionālāk un mērķtiecīgāk strādās sazobē gan ar komisāru, gan ar dalībvalsti. Jā. Jautājums attiecībā par autortiesību direktīvu, ko tagad ir atbalstījis Eiropas parlaments. Kāda ir jūsu nostāja? Vai tur ir salāgotas sabiedrības intereses un autortiesības? Vai tur nebūs tā, ka sabiedrībai nāksies saskaties ar ierobežojumiem, ka tomēr vairs nebūs tik plaši pieejama tā informācija, kas līdz šim ir bijusi? Es domāju, līdz galam mēs tā īsti varēsim novērtēt, vai ir izdevies salāgot tiesības un pienākumus autoriem un sabiedrībai kopumā, tad, kad tā praktiski tiks ieviest dzīvē. Nav tik viegli atrast to līdzsvaru. Mēs atceramies, cik mums ir bijuši arī plaši diskusijas šeit Saeimā par tiesībām un ierobežojumiem izmantot mūziku bez maksas publiskos pasākumos. Pat atceramies, bija līdz absurdam diskusijas par to, vai tu brauc automašīnā, atver logu, tad tevi kāds cits var dzirdēt, tevi ir jāmaksā maksājums vai ne autoriem. Līdzsvars ir jāatrod, tas ir pareizi. Un īpaši, manuprāt, tas aktualizējas ar skaidriem spēles noteikumiem tagad, kad elektroniskajā vidē principā ir ļoti grūti kontrolēt materiālu izmantošanu, autortiesību objektu izmantošanu, bet praktiskā dzīve droši vien un praktiskā ieviešana to parādīs. Līdzīgi kā, piemēram, ar personas datu aizsardzību, no vienas puses, protams, ļoti vajadzīga lieta, no otras puses praksē mēs redzam, ka tas, protams, arī atkal dalību valstīm prasa milz resursus, institūcijās jābūt speciālistiem, kas, protams, arī maksā, jaunas prakses, vispār informācijas dokumenta apritē, tas prasa pārējais laiku pielāgošanos, bet galā es domāju, ka mēs tomēr, kā Eiropieši, arī jutīsimies daudz drošāk un pasargātāk nākotnē, salīdzinot, piemēram, ar ASV vai trešajām valstīm, kas nepārāk rūpējas par savu iedzīvotāju datu aizsardzību. Un līdz ar to arī to izmantošanu komerciāliem nolūkiem bez saskaņojuma, bez arī kādas normālas nodokļu aprites un vērtības noteikšanas. Tā kā, lai atskatoties uz jums kā kandidātu, uz jūs paveikto līdz šim, tomēr ir izskanējusi kritika attiecībā uz šo nodokļu reformas ieviešanu, kur jūs bijāt vai nu pat atbildīgākā persona vai viena no atbildīgākajām personām. Un, piemēram, daļai cilvēki ir palikuši šie parādi, izveidojušies pret valsti. Un kā jūs atbildāt pret šo kritiku un kā jūs komentētu šo situāciju? Vispirms jau reforma bija ļoti plaša, ne tikai iedzīvotāju ienākumu nodokļa izmaiņas, par kurām šobrīd pēdējā mēneša laikā ir bijušas plašas diskusijas un pamatotas diskusijas. Viena liela lieta, manuprāt, ko mēs arī izdarījām, par ko 20 gadus tika runāts, bet netika īstenots uzņēmuma ienākuma nodokļa reforma, kas ir mums, manuprāt, būtisks priekšnosacījums konkurētspējas uzlabošanai, kas, es domāju, viens no iemesliem, kāpēc mūsu nodokļu sistēma pagājušajā gadā ir atzīta par otru konkurētspējīgāko nodokļu sistēmu OECD valstu nodokļu ziņojumā, starp OECD valstīm. Tādi lieli projekti vai tādas lielas izmaiņas, protams, nevienmēr notiek pavisam gludi, un kas arī ir, ar ko ir jārēķinās, ka, ja ir nopietna reforma, tad arī jebkurā gadījumā vismaz kāda sabiedrības grupa var būt arī neapmierināta, jo tie paši nodokļi, ja ir taisnīgi nodokļi, tad kādam tas nozīmē arī nodokļu palielinājumu. Piemēram, ieviešot progresīvu nodokļu sistēmu, turīgākai sabiedrības daļai jāmaksā vairāk, salīdzinot ar mazāk turīgo sabiedrības daļu, un mums jau nodokļu reformas īstenošanas gaitā vislielākie šķēpi tika lausti par to, vai ir vajadzīga plakana likme, ka visi turīgais un mazāk turīgais maksā vienādi, vai tomēr ir šis taisnīguma princips ievies. Un ar to arī politiķiem ir jārēķinās, jo tu dari lielas un sarežģītas lietas. Reti būs tā, ka tev kāds uzskatīs uz plecu un pateiks paldies. Visticamāk ir jārēķinās ar ļoti lielu
dažkārt arī kritiku. Rezultāts bieži vien var novērtēt tikai pēc vairākiem gadiem, nu, no attāluma skatoties, kādi ir tie kopēji ieguvumi vai zaudējumi. Un, protams, ir jāspēj reaģēt un ne tikai saņemt kritiku, bet arī piedāvāt risinājumus, ja redz, ka kaut kas neiet tik gludi, kā gribētos. Tas ir politiķu uzdevums, nu, un ar to es arī rēķinos. Jā. Vai, kā jūs redzat par attiecībā uz jomām, kuras tā kā pārauga Eiropas Savienība, kur mēs esam deleģējuši arī Latvijā kā dalībvalsts tiesības Eiropas Savienības institūcijām vairāk lemt, vai ir kādas vēl citas jomas, kur mums ir jādeleģē lielākas tiesības Eiropas Savienībai pieņemt lēmumus mūsu pašu interesēs, kā mēs pašlaik izmantojam jau priekšrocības no Eiropas Savienības. Pasākums, kas mazinātu dalībvalstu suverenitāti, mēs neatbalstām. Mums ir svarīgi, lai Eiropas Savienība būtu nacionālu valstu savienība. Es jau minēju vienu jomu, tas ir finanšu noziegumu kontrole, naudas mazgāšanas kontrole un šie jautājumi, kur ir vajadzīga lielāka centralizācija, bet pēc būtības es teiktu tā, ka ir nu, jāpabeidz iesāktās lietas banka savienība, jāpilnveido joprojām mūsu monetārā savienība, jāpanāk tas, ka reformas tiek tiešām īstenotas un atbildīgi īstenotas, un lai spēles noteikumi šeit būtu visiem vienādi, lai nebūtu tā, kā dažkārt šobrīd ir novērojams, piemēram, fiskālās disciplīnas ievērošanā, ka kas ir atļauts Jupiteram, nav atļauts Vērsim, ko var atļauties lielākas vecākas dalību valsts, to nekad nepiedotu, vai visticamāk nekad nepiedotu jaunākām, mazākām dalību valstīm. Vienotais tirgus joprojām ir virkni jomu, kurā tas pēc būtības nestrādā. Nu, piemēram, pakalpojumu jomā ir geogrāfiski ierobežojumi finanšu, veselības, sociālo pakalpojumu pieejamībā. Tas barjeras ir jānoņem. Nu, un kopumā nu, ir lietas, kur ir jāpastiprina vienota Eiropas pozīcija, piemēram, ārpolitika. Un šeit es to iedomāju tikai tādas diplomātiskās attiecības, bet arī pozīcija, kuras dažkārt svārstās, tad tiklīdz kā jautājums nonāk līdz kādas atsevišķas dalību valsts saimnieciskam izdevīgumam, nu, piemēram, enerģētika. Ar vienu roku mēs runājam par to, ka mums ir ļoti svarīgi veidot vienotu enerģētikas tirgu, atvērt to, mazināt monopolistu ietekmi Eiropas Savienībā, cenas mazināt un neļaut izmantot enerģētiku kā ģeopolitikas cīņas ieroci. Ar otru, mēs aizveram acis un ļaujam īstenot tādas projektus kā Nord Stream 2, jo kādam tas ir izdevīgi. Un tas nekas, ka ir ļoti skaidrs, redzams, ka tas ir rīks, kā cīnās par ietekmi Eiropas Savienībā, kā nu, apiet tās lietas, ko mēs esam paši postulējuši, piemēram, Ukrainas jautājumā, ja, un nu, tas nav pieņemams. Jā. Kā jūs redzat, kā Eiropas Savienībai būtu jārīkojas migrācijas jautājumā saistībā ar to, ka Eiropas Savienībā cenšas nokļūt cilvēki, kuriem ir spiesta lieta un arī kuri vienkārši vēlas šeit ierasties? Mm. Nu, divas būtiskākās lietas – jāpalielina finansējums robežu aizsardzībā, un to arī plānots darīt jaunajā daudzgadu budžetā, un otrs ir jāpastiprina mūsu pārrobežu sadarbības projekti, nu, uzlabojot dzīves līmeni tajās valstīs, no kurienes cilvēki ir spiesti vai nu ir spiesti vai vēlas bēgt uz Eiropu. Tās ir divas būtiskākās. Vai nepienāks brīdis, kad mums būs atkal spiediens runāt par bēgļu patvērumu meklētāju šo no citām valstīm braukšo cilvēku uzņemšanu Latvijā, un kāda tad būtu tā jūsu atbilde? Var pienākt tāds brīdis, bet mums ir diezgan skaidra pozīcija. Mēs esam par brīvprātības principu ievērošanu, un mums ir jādara viss, lai nebūtu papildu bēgļu Eiropas Savienībā. Vai migrantu, drīzāk tā, jā, un īpaši ekonomisko migrantu. Jā. Kā jūs redzat, vai pastāv kāda drauda Eiropas parlamenta vēlēšanu procesam? Ārējā ietekme, jo nu, mēs redzam, ka Eiropas Savienībai šobrīd ir tāds satricinājuma pilns periods, kur izmanto arī nu, tie ārējie spēki, kas nevēlas, lai Eiropa būtu vienota, stipra un labklājīga. Un to mēs redzam gan nacionālo līmenī šeit, ja, radikāliem spēkiem. Protams, iespējams ir pat daudz vieglāk motivēt, un populismu spēkiem daudz vieglāk motivēt savus vēlētājus aiziet un nobalsot.
Nu, tas pats arī noteikti ir visur citur Eiropā. Ja? Un es nu, tiešām ar nu, mazliet tādām bažām arī gaidu, kāda būs Eiropas parlamenta vēlēšana rezultāti, kāds izskatīsies jaunais parlaments, vai tas būs politikas veidotājs, kas strādās vienotas Eiropas idejas stiprināšanai. Un tos draudus var novērst, piemēram, nu, protams, kā sakot, ar skaidrošanas darbu un savas pozīcijas pamatošanām. Protams, un tāpēc, lai cik banāli tas neizklausītos, es arī, protams, aicinu Latvijas iedzīvotājus aiziet un nobalsot, jo tiešām risks ir, ja mēs būsim kūtri, tad nu, tie politiskie spēki, kas... Nav pārāk draudzīgi Latvijai, viņi var veiksmīgi aģitējot un izvēlkot no mājas savu vēlētāju, sasniegt labākus rezultātus, nekā tas būtu vēlams. Un jūs sauksiet konkrēti vārdā? Nu, nesaukšu gan, bet nu, kaut vai Jānoša Danoks kundzes pārstāvība, manuprāt, arī Eiropas parlamentā līdz šim nav bijusi Latvijas interesēs un nu, noteikti nevajadzētu atkārtot. Mums ir paši, ka Krievu Savienība varētu pārsniegt 5% barjeru. Un... Nu, piemēram, jā. Nu, ņemot vairāk pagājušajo Eiropas parlamenta vēlēšanu zemu aktivitāti, kur vien 30% balstiesīgo izvēlējās nobalsot, es domāju, tas bija viens no priekšnosacījumiem tika veiksmīgam rezultātam. Jā. Jautājums, pateicībā, par, jūs jau pieminējāt vairākas lietas, kur Eiropas Savienībai būtu vairāk jāsadarbojas un varbūt varat iezīmēt, kur jūs redzat, kur vajadzētu būt vairāk tai solidaritātei, kā piemēram jūs minējāt par šo, varbūt, un te būtu tas jautājums par Nord Stream 2, vai jūs redzat, ka tur var panākt, ka tas, piemēram, tiek, ka tas projekts netiek realizēts vai... Nu, es tieši minēju šo kā piemēru. Es tieši minēju šo kā piemēru, bet pamatā tas, ko es arī nu, vēlos vēlreiz uzsvērt, ka ir jābūt vienādiem spēles noteikumiem. Ja mēs par kaut ko esam vienojušies, tad visām dalību valstīm tie ir jāievēro. Un arī Eiropas komisijai kā tādam likuma sargam nedrīkstētu būt tāda attieksme, ka dažkārt mēs kaut ko neredzam, dažkārt mēs pa šķirbiņu skatāmies un ko pietušējam. Tas mazina uzticību. Tas mazina uzticību. Un tas ir tāda, nu, kā lai saka, protams, tāda mazo nu, valstu, jaunāko valstu nu, princips, kam mēs sekojam, kas arī, nu, protams, noved pie tā, ka mums ir šādas jaunās koalīcijas, ja var teikt, nu, veidojas, ja kā Hanzu valsts savienība. Jā. Nu, jūs teiktā par to, kas jūs teicāt, ka šo suverenitāti valstīm nevajadzētu vairāk deleģēt Eiropas Savienībai, bet vai tas arī nozīmē, ka jūs uzstāt, ka tur nevajadzētu neko mainīt Eiropas Savienības šie lēmumi pieņemšanas procedūrās pašlaik un lēmumi nu, pieņemšanas nu, vai... Jādomā, piemēram, par mazāku veto tiesību noteikšanu dalību valstīm, tad tas nav tas, ko mēs atbalstām. Jādomā, piemēram, par nodokļu politikas līdzsvarošanu vai vienādošanu vai centralizēšanu mēs esam pret. Tas ir arī viens no piemēriem. Kamēr ir tik dažādi dzīves līmeņa atšķirības, liels dzīves līmeņa atšķirības, kamēr nu, vecajās dalību valstīs ir daudz lielāka produktivitāte nekā mums, piemēram, noteikt vienādi augstas nodokļu likmes visās dalību valstīs, tas nebūtu pieņemams, jo tā mēs zaudējam savu konkurētspēju. Nu, arī domājot par papildu resursiem Eiropas Savienībā, nu, mēs esam pret jaunu Eiropas Savienības vienotu nodokļu ieviešanu. Jā. Slicamāk, šīs intervijas brīdī varbūt jau situācija būs kaut kā mainījusies, kad šī intervija tiks publicēta, taču gribēju prasīt attiecībā uz to, uz Lielbritāniju, vai paredzat tad, ka Lielbritānijas gala lēmums būs izstāšanās no Eiropas Savienības? Es domāju, ka Lielbritānija pati šobrīd ir sarežģītā situācijā un to var drīzāk par zīlēšanu saukt nekā par prognozēšanu, nu šaha terminoloģijā tā tāda pati situācija, ka ne uz priekš, ne atpakaļ. Es vien varu savu vērtējumu dot kopumā, ka mums nav izdevīga Lielbritānijas izstāšanās, mums tas ir, tā ir bijusi ļoti spēcīgs tirdzniecības sadarbības partners, sastais lielākais, koprūpniecībā viens no būtiskākajiem, bet kas man ir bijis īpaši svarīgi vienmēr, nu, īpaši tajā laikā, kad es biju ekonomikas ministre un mēs par šiem jautājumiem runājām nu, ik reiz, kad tikāmies un risinājām vienot tirgus, stiprināšanas pasākumus, tad Lielbritānija ir bijusi vienmēr tā lielā dalība valsts, kas ir uzstājusi uz atklātu konkurenci, uz laissez-faire vai brīvas tirdzniecības
principiem, uz mazāk protekcionismu, uz lielāku sadarbību, kas ir tādām mazām atvērtām ekonomikām kā Latvija vajadzīgs un izdevīgs. Ja Lielbritānijas nebūs pie Eiropas Savienības galda, tad es baidos, ka nebūs vairs tādas skaļas balsts, kas uz to uzstātu. Un pārējās lielās dalību valstis vairāk domās par to, kā aizsargāt savu tirgu, kā neļaut varbūt tādām mazajām dinamiskajām kā Latvija to izmantot. Un tas ir tas, kas man satrauc. Jā, un varbūt šajā situācijā, kad jūs uzskaitījāt šos pozitīvās lietas attiecībā uz Lielbritānijas dalību Eiropas Savienībā, vai Latvijai nevajadzētu ieņemt to nostāju, ka kamēr Lielbritānija nav pieņēma uz galu lēmumu, tikmēr mēs atbalstām, ka tiek spējām izveidot kāds pagaidu risinājums. Un lai ļautu Lielbritānijai galu galā pašiem līdz galam ņemt laiku izlemšanai. Mēs jau arī nesteidzamies no savas puses, un manuprāt, tas, kas man ir pareizi, ka mēs esam bijuši solidāri šajā jautājumā, uzstājot uz to, ka Eiropas Savienībai ir jābūt vienotai pozīcijai. Jo īpaši sarunu sākumā varēja diezgan labi redzēt, ka Lielbritānija mēģināja sadalīt Eiropas Savienību ar katru dalību valsti, uzsākot diskusijas atsevišķi. Nu, protams, ka tādā situācijā tad Eiropas Savienība būtu vājākās pozīcijās vienošanās panākšanai. Un tas ir pareizi, ka mēs, manuprāt, līdz šim pat ir izdevies tā diezgan vienot to pozīciju noturēt. Tas, kas mums, protams, ir jādara, kā citām arī Eiropas Savienības dalību valstīm, ir jādara savus mājas darbus, jāgatavojas, kā lai saka, sliktākiem scenārijiem, lai būtu tad pēc tam iespēja priecāties, ja kaut kas notiek labāk nekā plānots. Jā, bet jūs esat gatavi dot laiku Lielbritānijai, ja jums ir tā lemšanas tiesība, ja kaut vai Eiropas parlamenta līmenī, tā kā bezgalīgu laiku vai... Nē, nu, tas nebūtu pareizs signāls, ka tiek dots bezgalīgs laiks, saprātīgs laiks, ja tas red, ja tas varētu saprātīgais grūti laiks, pateikt šobrīd. Nu, šobrīd ir dots laiks vēl papildu vienošanās panākšanai, tā kā, nu, demonstrējot pārāk lielu elastību, protams, arī var panākt pretēju efektu, ka nebūs motivācijas Lielbritānijai tomēr saņemties un lēmumus pieņemt. Jā. Attiecībā uz Eiropas parlamenta darbību, kā jūs redzat, kas ir tie bijuši tie labākie panākumi Eiropas parlamentam un kādas ir bijušas kļūdas tā rīcība attiecībā uz tā pieņemtajiem lēmumiem? Nu, kas ir tādi, varbūt, vērtīgākie lēmumi, manuprāt, šajā periodā, kas ir bijis Eiropas parlamentam? Grūtākais, bet es teiktu, viens no būtiskākajiem ir Parīzes nolīgums vidsmērķu sasniegšanai. Tas gan uzliek visām dalību valstīm arī ambiciozus jaunas pienākumus, bet, kā es teicu, mēs domājam par ilgspējīgu saimniekošanu. Tas ir svarīgs virziens, kuram, cerams, ka arī vispārējā pasaule, lai saka, sekos. Svarīgi gan, lai mēs būtu ne tikai līderi vidsmērķu sasniegšanā, bet kā bijām līdz šim arī jauno zaļo tehnoloģiju ieviešanā, kur, nu, kur ja tu to gudri izmanto, tad tas var kļūt arī par tādu komerces vērtību vai komerciāli izdevīgu pasākumu kopumu, kur, diemžēl, mēs sākam jau zaudēt pozīcijas, piemēram, Ķīnai un citām valstīm. Vēl, protams, tādas praktiskas lietas, ko katrs Eiropietis novērtēs, ir geoblockings, jeb internet tirzniecības atšķirīga attieksme atkarībā no tā, no kuras valsts tu iegādājies, ko gan produktu pieejamībā, gan cenās telefonu, jeb mobilo sakaru, roaminga, jeb iesabonēšanas nosacījuma sakārtošana, būtiski samazinot rēķinus. Sekt, tās varbūt tāds arī praktiskākās un katram Eiropietim saprotamas lietas. Virkni citu lietu, bet... kas, protams, varbūt nav izdevies tempu turēt labu. Ja? Jo, es domāju, arī viens no Lielbritānijas izstāšanās iemesliem ir bijis tas, ka tā diezgan dinamiska valsts un tā lēmuma pieņemšana, protams, ir smagnēja ilga. Un, es atceros, ka, piemēram, metāla apstrādes nozarē tādēļ, ka nespēja pietiekami īsā laikā pieņemt lēmumus, kas pasargātu Eiropas Savienības tirgus no lētas, trešo valstu metāla ieplūšanas Lielbritānijā īsā laikā finanšu grūtībās nonāca vairāk lielu metāla apstrādes uzņēmumu. Ja? Tas ir tikai viens piemērs pirms dažiem gadiem, ja, kas bija redzams, bet tas temps ir pārāk zems. Tā skaitā, piemēram, bija plānots tiešām arī šim Eiropas parlamentam pieņemt lēmumu par nākamo daudzgadu budžetu, vienošanos panākt vēl pirms vēlēšanām, tas nav izdarīts. Un kāpēc tas ir slikti? Tāpēc, ka atkal izskatās, ka jo vēlāk pieņem lēmumu, jo lielāks risks, ka investīciju periods, kas ir domāts 7 gadiem,
tiks saspiests uz 5, 4, nu, un ar visām sekām steigšus nepieciešams izstrādāt visu regulējumu, steigšus īstenot projektus, kas atkal cenas sadārdzina būvniecības bumu vai tirgus pārkašanu rada un nu, kvalitāte krīt tādās situācijās. Mm-hmm. Skaidrs. Un noslēgumā jautājumu attiecībā par to, kā jūs redzat Eiropas Savienības un Krievijas attiecības, kādām tām būtu jābūt turpmāk, un papildu jautājums par to, kādai jābūt Eiropas Savienības lomai pasaulē. Eiropas Savienības un Krievijas attiecības ir viens no piemēriem, kur ir jābūt tiešām vienotā Eiropas valstī. Ja, un nu, šobrīd, nu, manuprāt, ar atsevišķiem izņēmumiem, kurus jau minēju, piemēram, enerģētikas politikā, tomēr ir izdevies tādu vienotu balsi noturēt, Minskas vienošanās izpildes kontekstā un sankciju piemērošanā. Eiropas Savienības lomai pasaulē, es teiktu tā, ka mēs esam palikusi pēdējā brīvas tirdzniecības, demokrātijas, tiesiskuma principu citadelē. Pēdējā, bet tas arī uzliek lielu atbildību, ka mums šī atbildība un šī nasta ir jānes. Un ir tāda smaguma sajūta, drīzāk ar tādu lepnumu un jāizmanto tās iespējas, ja, ko šis status mums dod. Esot atvērtākiem pret tirdzniecības iespējām, pret sadarbības iespējām ar pārējo pasauli. Jā. Un jūs pieminējāt šīs sankcijas, ko Eiropas Savienība turpina vērst pret Krieviju, ņemot vērā tās agresiju Ukrainā. Un kā jūs redzat, ka tomēr arī Krievijā labvēlīgākas valstis, tā kā gan Ungārija, Austrija, Itālija, vai turmēr mūs negaida tas, ka tas sankcijas varētu kaut kādā veidā tikt mīkstināts, ka Eiropas Savienība vairs nevarēs noturēt vienotu līniju tieši šo vai kādu citu valstu? Tas ir tas risks, jo lielāka dzīves līmeņa atšķirība, jo vieglāk manipulēt ar cilvēkiem, ar populistiskiem piedāvājumiem, ar nacionālistiskām idejām, ar protekcionismu idejām, ar savu interešu ideju aizstāvēšanu, ir daudz vieglāk arī nu, politiskas lēmumus ietekmēt. Tāpēc ir vajadzīgs jebkura Eiropas Savienības pilsoņa. Līdz ar to arī politiķu tāds lielāks sentiments par vienotu Eiropu. Un tāpēc ir vajadzīgi daudz tiešāku personiskāku attieksmi. Tāpēc vajag, lai komisāri nesēž Briselē, bet brauc uz dalību valstīm, lai viņas var redzēt, galu galā aptaustīt, nu, mazliet pārspīlē, bet lai ir tā saikne un sajūta, ka katram Eiropietim ir arī kāds labums no Eiropas Savienības, kādam finansiāls, kādam emocionāls, kādam drošības, kas mums ir arī ļoti svarīgs jautājums, jebkurš solis tuvāk Eiropas integrācijai, ciešākai Eiropai, mums ir tālāk no lielā kaimiņa. Bet savukārt no attiecībā uz šīm valstīm, kuras varētu tā kā, uz to risku, ka viņas varētu aiziet prom no šī Eiropas Savienības sankciju režīma, tā kā to varētu teikt izjaukt, no tas tā kā varētu laikam neizbēgamais risks, kur mums tās ietekmes sfīras ir pārāk mazas, lai mēs varētu kaut daudz ietekmēt. Jā. Mums pašiem, vieniem pašiem var būt, jā, bet kopā ar pārējām Eiropas Savienības valstīm, kas ir vienots Eiropas idejas atbalstītāji, tās sfīras ir diezgan liels, nu, sākot no Eiropas Savienības budžeta izmantošanas līdz arī citiem tiesiskiem risinājumiem. Skaidrs, man jāsaka liels paldies jums par interviju. Jums paldies. Paldies.